Jauna valdība un jauna darba kārtība. Polijas jaunā pro-eiropeiskās koalīcijas valdība paziņojas par sabiedriskās televīzijas, radio un ziņu aģentūras likvidāciju, šo soli pamatojot ar apņemšanos atjaunot sabiedrisko mediju objektivitāti. Kultūras ministrijas ieskatā likvidēšana ļaus medijus pārstruktūrizēt, kā arī izvairīties no darbinieku atlaišanas. Pagājušajā nedēļā jaunais Polijas kultūras ministrs atlaida sabiedrisko mediju valdes. Pret šīm pārmaiņām visskaļāk iebilst partijas likums un taisnīgums deputāti, kuri tagad nonākuši opozīcijā. Viņi sabiedrisko mediju vadību atlaišanu sauc par nelikumīgu. Tāpat lēmumu īstenot apjomīgās mediju reformas jaunā koalīcija pamato ar to, ka prezidents Andžejs Duda uzlika veto valdības likumprojektam, kas nākamgad paredzēja teju 695 miljonu eiro finansējumu sabiedriskajiem medijiem. Prezidents arī norādīja, ka situācija medijos jālabo legālā ceļā. Šis ir lēmums, kas ļauj veikt zināmu pārstruktūrēšanu, glābjot šos uzņēmumus no gaidāmās finanšu katastrofas. Diemžēl saskaroties ar prezidenta veto par sabiedrisko mediju finansēšanu, ministram Sinkevičam nebija citas izvēles, kā rīkoties šādi un likt uzņēmumus likvidēt, tādējādi dodot iespēju veikt pārstruktūrēšanu, kas var novērst finanšu katastrofu. Turpinoties domstarpībām par sabiedrisko mediju vadības nomaiņu, Polijas prezidents iesniedzis likumprojektu, kurā paredzēts skolotāju atalgojumu. Palielināt par 30%, bet nav paredzēts papildu finansējums medijiem. Taču Donalda Tuska jaunās valdības asā pieeja, kā atbrīvot medijus no partijas likums un taisnīgums lojālistiem, raisījusi arī kritiku. Polijas nevalstiskā organizācija Helsinku cilvēktiesību fonds paziņojumā norāda, nav šaubu, ka Polijas sabiedriskajiem medijiem ir nepieciešamas steidzamas un pamatīgas reformas, jo tie bija kļuvuši par valdošās varas propagandas ruporu. Vienlaikus organizācija norāda, veids, kā tas pašlaik tiek darīts, liek uzdot nopietnus juridiskus jautājumus. Paula Koškina, Latvijas televīzija.